Mums visiem gribētos, lai mūsu jaunatne dziedātu vienīgi pēc notīm, ko mēs viņai liekam priekšā. Vai ne? Kā sauc to grāmatu? Jaunatne dzied. Jaunatne dzied. Un ja viss dziedātu pēc tās grāmatiņas, tas nemaz nebūtu slikti. Nemaz nebūtu slikti. Taču jaunatnē raksturīgi meklējumi nevajag, manuprāt, noslāpēt. Bet vajag ievirzīt pareizā gultnē biedri. Vai ne? Jā. Varbūt dziesmu no dzīvēm baidies. Bet kā viņas arī nesauk. Šī jaunatne tiešām mīl dziesmu. Jo mums dziesma palīdz, kā strādā, kā dzīvo. Dzied jaunatne. Jā, bet vai dziesma, kas dzīvi nomelno, arī palīdz? Es prasu. Un ja palīdz, tad kam palīdz? Un kāpēc? Es prasu. Par spīdolu skaitīgo ietekmi es jau tikko parādīju vairāk kā. Un te no mūsu priekšā atkal ir piemērs, kā ar tranzistoru palīdzību mūsu jaunatne ienāk. Kas? Nihilisms. Redziet? Bet tādā jaunatnē, vai pareizāk sakot, niecīgā jaunatnē... Piedodiet, bet dziesma autors ir jauns strādnieks, kas savā brīvajā laikā nevis... Bet vai es jūs pārtraucu, kad jūs runājāt? Nu, redziet, viņš var būt strādnieks, un viņš var būt nezin kas, bet kā dzīves. Nu, jā, paldies! Paldies, paldies! Biedrine Cālīte, jūsu doma. Es pievienojos. Precīzāk, lūdzu. Es uzskatu, ka šīs dziesmas ir sevišķi jau no pirmo tikšanos un šūpulīt. Tādā veidā atskaņot mūsu jaunatnē nepilnības. No vispitiskākajiem ietvēlēm. Starp mašīnām, motoriem, meitenēm. Tādos apstākļos nav grūti iespiesties visādiem pašmāju bītļiem, kuri, būdami organiski sveši mūsu jaunatnei, tomēr uz brīdi, kā to redzējām mūsu piemērā... Paldies, paldies, paldies! Biedru lapiņ, lūdzu! Biedri, biedri! Mēs visi, protams, vienprātīgi uzskatām,